Ar ko jums asociējas mākslinieca Elīte Patmalnieca viennozīmīgi ar krāsām, ar košumu? Šoreiz galerijā istaba Elītes Patmalnieces izstādē istaba būs krāsas lilā, rozā, zaļš. Tās ir viņas šī pavasara sajūtas un viņas šī pavasara krāsas. Elīte Patmalnieca izstādes nebija rīkojis kopš 2009. Gada. Šī pavasara darbi, kas sastrādāti ziemā, radīti iedvesmojoties māksliniecei apmeklējot Parīzi, mīlētākā mākslinieka Matisa košo darbu iespaidā. Laikā, kad sākām lēnām apjaust dabas mošanos, Elīte to izpauž savos darbos. Šo pavasaru man tieši kaut kā nāk visādi. Tā kā šajā gleznā, teiksim, man uzrunā tāds zaļais, teiksim, dažādi zaļie, kaut kāds rozā, dzeltenais, un, nu, var sakot, visas košās krāsas, arī kaut kāds gaiši rozā, un, nu, tādi visādi košie toņi. Es gan neesmu paveikusi visu uzdrukāt un uztaisīt, bet, nu, tad vēl būs man arī tādi gan zaļi, gan zili, gan tādi rakstaini audumi. Līdzās sejām, kas ar lielām un krāsainām acīm plaši raugās pasaulē, Elīte krāsas ievieš arī citos materiālos, audumos un kartonā. Tas, redz, nu ir šī vasara, es domāju tāda. Kā kleita, kā pludmals. Viņš var būt tā kā kleita, viņš var būt tā kā dvielis, nu es vēl neesmu, nu tur viņš var visādos veidos, bet tagad ir izstādē tāds auduma gabals, teiksim, dažādās krāsās, no kā var... Reku zilsa melnu, tā no kā var veidot, vai nu kleitis, vai nu tur galdaut, vai nu deķi, visu kaut ko. Un to redzēs. Lai arī iespējas par tēliem ir gleznieciskā tehnikā radīts, mākslinieca savas gleznes pārtransformējusi izšuvumos. Tā ir tāda riktīgāka manta, man liekas. Un tur vēl, nu viņš tāds, nu tā kā tāds smalkums un... Nu, tā kā manā veidā, tā kā es uzzīmēju, tās izšūtās ir, var teikt, varbūt glaunāks, tā kā tāds krūtāks, nu, dārgāks. Sievietes krāsainās atpūtā mīlestībā un kaislē, pārdomās par dzīvi, laimi un arī skumjām. Man mīļākais ir, varbūt, tā sieviete tāda, tā viena, tā kā es, kad tā sāc domāt pa vecumu un pa dzīvi un vispār kaut kā tā. Nu, tas ir vispār rēķins, kad saņem, kad es palicu pliks, un tad skaties un domā, bet var jau visi sādi padomā. Pavasars katram no mums sākas atšķirīgi, bet šogad noteikti tam jābūt krāsainam. To ir vērts sajust, īpaši veroties Elītes gleznās.